Pašlaik esmu pie māsas un Norvēģijā, jā, tur dzīvo. Neko īpaši nevar saprast, jo koki priekšā, bet nu, jā, tur aizmugurē ir visādi kalni. Mēs esam kaut kad zveikalā, mēs noteikti nofilmēšu aizpēc. Tur ir viskaut kādi jocīgi, es tādu bēni. Batu, šūpuļkrēsli, es kaut kur varētu aiziet lejā. Kaut ko vēl nofilmēties, tad nenolikšos. Man ir vienkārši krokši, kāpēc man ir bail? Man ir bail tikai. Esmu stādu kā? Tagad esmu viesnīcā. Jūs varat... Es nevaru tādu laicu paskatīties. Let it go, at the road side we used to know. We can let this trip, or we let this trip. There's always got to change about, there's always got to change about, there's always got to change about. Oh, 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 oh. Labi, paldies, ka noskatījies tieši šo daļu ceļojumu uz Norvēģiju. Lielas paldies! Like un subscribe! Gaidiet nākamo! Tātad tas būs rītdien. Es noteikti ielikšu video par to, kas notiks rīt. Tas noteikti būs, kā es eju uz veikalu un kaut ko.